Sveicieni 2016. gadā. Es esmu atgriezusies ar tukšajiem trauciņiem. Sākšu ar Lauru Mars, baigi foršais izgaismojušais krēms. Ļoti labs produkts. Esmu nopirkusi jau rezervīti priekš vasaras. Tad beidzot ir izlietojis arī kāds roku krēms, arī man tā gadās. Šis mums ir no Body Shop'a. Mandeļ roku krēms ļoti ātri iesūcās, jauki smaržo, nesaturēja neko tādu, ko es negribētu likt savam rokām. Otrs roku krēms no Lokfantastic kastītes patika, bet neizsauc nekādu sajūsmu, nepirkšu. Un viens no maniem mīļākajiem krēmiem, tas ir Madara krēms, tas ir jau, cik Madara pastāv, tik es viņu pērku. Un arī jau ir nopirkts rezervīte. Dabīgs, labs, ļoti maiga āda un es viņu lietoju uz nakti. Biodermas līdzeklis apsārtušai ādai man palīdzēja. Man āda mazāk reaģēja uz temperatūras pārmaiņām. Ļoti labs produkts. Iecienītais Madaras augu ziedu. Nu, ziedu augu dezodorants. Jau kāds desmitais pirkums, ļoti patīk. Miksa divfāžu noņemamais līdzeklis. Ļoti labi noņem noturīgu kosmetiku, noturīgās lūpu krāsas, atcetuši un tā tālāk. Labs produkts, patīk, uzskatu, ka iegādāšos varēs. Kaut kāds aizvēsturisks paraudziņš no Rodu. Es atceros, ka es viņu lietoju vasarā, man patika. Dēļ SPF 30 un viņi šeit nevarēja jūst, bija ļoti viegls pēc konsistences. Nekādas īpašas uzlabojumus neradīja, bet arī neko slikti neradīja. Gauša kuplinošā tuša. Kuplinā nepagarināja, tāpēc izžuva, man apnika, es metu ārā. Vecais labais draugs, lai man pats vecākais konsīlērs, kas man ir, viņš jau ir jūtam vecs no Calvin Klein konsīlērs, 204. krīma. Numriņš. Ļoti patīk, bet, nu, bet viņš ir vecs. Super lielais iepakojums. Es pat neatrādīju, ka es viņas nopirkusi. Bet šis te ir ļoti, ļoti jauks produkts. Ķermeņa losjons, ļoti viegls. Ļoti liels iepakojums, ilgi gāja. Urā! Man ir kaut kas izlietots no kosmētikas produktiem. Tā mēdz notikt. Un šis ir mans mīļais esens. Pudarīti caurspīdīgais ir jau rezervīti. Lūpu balzāniņš. Dēļ spilgtās garšas smaržas, ja viņš ir salps, nepārāk patika. Bet tā savu darbu darīja labi. Viena lūpu krāsa, kas jāmet ārā, es viņu esmu tikai mazliet viņu palietojis. Jo viņa vienkārši smaržo kā veca lūpu krāsa, tā ir esence lūpu krāsa. Man ļoti patika šis te tonis. Šis tonis. Tas ir trešais, Dare to Wear. Laikam nepietiekami bieži nesāja. Acu krēms. Maz bikucīts vēl palicis ir. Palika vec. Bet man ļoti, ļoti patika, ka viņš mitrināja acu zonu un ieteikt visiem, kas iedomājās, ka viņam vajag vienkārši mitrinošu krēmu, bet nevar saprast kādu, tad šis viens no tiem. Lumenis toniks. Nopirku trakajās dienās, labs, vienkārši, veselīgs, neko īsti nedaru, bet arī neko sliktu nedaru, āda ir atsvaidzināta, un ar to pietiek. Biodermas rozā micelārais ūdens, komentārs man kas neprasa. Labs, darbojās, vien jau, ka pirkšu vēl. Audra groziņā paslēpies, jā, Stender mans mīļākais produkts, tas ir krēmveida skrubis, šokolāde, vaniļa. Ir nopirkts alīdz. Vienas no vislabākajām sejas attīrošām putām, kādas es lietojas. Daudziem patīk Madaras putas, man patīk Lokantēņa putas. Ļoti jaukas, ļoti laba attīra, nāda paliek maika. Lietoju, bet nepastāstīju, ka lietoju. Ko gan vajadzēja. Es domāju, palietošu, tad nofotografēšu, palietošu. Tā arī izlietoju, man nofotografē. Labs šampūns pa labu naudiņu. Kuplināja, bija ļoti tāda patīkama sajūta, blauksnes neradās, mati sāka spīdēt,
arī šis te balzāmiņš ļoti jauks, gaminā tā govam patika. Tad no šī paša zīmola, šis mums arī šamponiņš, arī to pašu, ko es attiecinu iepriekšējām, ļoti labi izmazgāja, galva neniedzēja, viss notiek šamponu darbojas. Un pats pēdējais produkts, Ziemassvētku produkts, tas ir no Body Shop'a, cukurotā dzērvenīte, izlietojas jau pirms Ziemassvētkiem, ko kā bija aizmirsis parāmī. Nu, lūk, tukši, nav vairāk nekā. Nu, ko, paldies, ka skatījāties un padalieties arī ar saviem tukšiem trauciņiem. Vai arī pakomentējiet, kā jums tomēram patika šie te šamponiņi vai esat lietojuši, jo es neesmu manījis, ka kāds cits īpaši par viņiem runāt, kaut gan ieteikt. Uz tikšanos. Atā!